izstāst mums bieži tev sanāk šitā pie uguns, kur sēdēt vakaros ar mocīti? Teikšu, ka ir pirmo reizi, man tā liekas, tā ar moci braucot, vēl uguns, kur taisīt. Kā piedzīvojums, tas tāds viss. Tāda veida brauciens man pirmo reizi ir ar moci. Jā, laiks mani biedēja jau kopš pirmdienas, bet kārtīgi saģērbos, jo es salīgs diezgan esmu un braucu un pats brīnījos, ka man vispār nav augsti un vienīgais, ka citu garākos pārbraucienos rokas drusku pasalā, bet tas arī bija viss un kā jau pašam silti. Tad arī reāli tas tā kā priecīgs un viss patīk. Vispār tā kā tagad sēžam pie uguns, kur vēl labāk. Būsim godīgi, tu esi šobrīd ar vienmēr profesionāli statusā, profesionāls braucējs. Es dzirdēju arī mācējies, kas tev ir intereses ārpus bez moču vēl? Man ļoti patīk, tāpatās man vecāki no laukiem ir no tādas Jaunkalsnavas maza ciemata un pats no turienes arī un cenšos brīvajos brīžos turien arī braukt un mani poskorna ne moči, bet darba tehnika vai kā viņu varētu saukt, drusku atbalsta. Un man ļoti patīk tīrīt teritoriju, sakopt, visu tur mežus izzāģēt un tas tāds mans hobijs varētu teikt. Un tad es ceļš tādā laikā, kad lapas nokritušas, es cenšos visu tur sakopt, piesaistu visu, kas mums tur vēl māsas, tur brāļus, kas atrodas, tad viņiem, protams, tas nav tā, kad vajag aizrauj, bet redz to iznākumu pēc tam, kad cits skats, pieņemsim, pie mājām mums ir vecais dabas parks, nevis dabas, tā kā dendroloģiskais parks, un viņu iztīrījām tagad, super, prieks skatīties, un kaut arī tā nav mūsu teritorija, tāpatās, man tas sagādā tādu, varētu teikt, tas tā kā man atpūta ir, un tad man nav grūti to darīt. Ir tā situācija, varbūt ne pati tā kā labākā, bet man tēvs arī vada uzņēmumu savu un iet labāk, iet sliktāk. Varbūt tagad iet sliktāk, bet mani viņš izaudzinājis, mani brālis, 2 māsas, visi ir izaudzināti. Viņš arī man kā piemērs ir. Es nezinu, es domāju tā, ja, varbūt ir jāstrādā krietni vairāk, varbūt rūpīgāk vēl, pareizāk, precīzāk, bet iespējas ir. Un tāpēc es neredzu sevi, kad es tur gribētu baigi braukt kaut kur projām. Man patīk, pieņemsim, es zinu, esmu nodzīvojis pusgadu treniņos Beļģijā, un tad es nevarēju sagaidīt dienu, kad es reāli pēc kaut kādiem 3 mēnešiem man bija tā, kad es gribu mājās, vienalga cik labi tur ir, varbūt tās tur foršas trases, kā tur viss ir labāks, tur ir man tā kā treniņa partneri ideāli, visu, bet man gribās atbraukt mājām, un tieši tāpat arī esmu bijis Amerikā dzīvojis, arī 3 mēneši tur dzīvojam, pēdējo mēnesi ir tā, kad tu jau tur rīvē rokas un skaiti dienas, kad tu brauks mājās, un viss, un kaut kā tās mājas tāpat ir, Amerikā dzīvojam Kalifornijā, kur ir laikapstākļi perfekti, viss ir perfekts, bet tāpatās tā, nezinu, es laikam tā patīk man vienkārši te un viss, te ir savādāk. Pieņemsim tādā Beļģijā tādu uguns, kur grūti būtu iekurināt. Tur katram savā mazā teritorija un viss, un viņš tur dzīvo. Tu kurini viņu šeit vai tur atnāk saimnieks, viņš būs priecīgs, ka jūs esiet atbraukuši ciemos pie viņa, kā šī gadījumā. Visi vecāki, visi varējuši šeit dzīvot, kāpēc lai es nevarētu. Ap 7 rītā Āna sāk virtuvē grabināt katlus, un tā ir zīme, ka mums jāceļas. Tik agri to vēl nekad 1836 ekspedīcijās neesam darījuši, bet šoreiz tam ir savs iemesls. Mums 9 Kārsavā sarunā tikšanās ar veco skolotāju un rakstnieku Nikolaju Nikūļinu.
vienu no pilsētas viedajiem vīriem. Sakravājamies, atvadāmies no Annas un rūcinam uz Kārsavu. Tur pie mazā baltiem ķieģeļiem apbūvētā namiņa vienības ielā mūs jau gaida Nikolais Nikūļins. Vīram ir ko atcerēties, jo sākot ar Kārlu Ulmani piedzīvot visi valsts prezidenti. Savas atmiņas un pārdomas Nikolais pierakstījis 2 grāmatās, kas veltītas dzimtajai Kārsavai. Dažus vārdus par Abrines rajonu. Ja? Tur bija visādi zemnieki, kā vispār šeit blakus Latgali. Bija nabadzīgi, bija dzerēji, bet bija cilvēki, kuri gribēja strādāt. Un kad Ulmanis 34. gada nolēma apbraukt visu Latviju, tiešām šeit pie robežas, viņš arī pēc kārtas iebrauca vispirms Gaurus, tagad uzreiz tur pēc, tagad blakus robeža, ja? I pēc tam Abrine, tagad Pitalova. Un šitie Gauras zemnieki, neviens viņus neprasīja, viņi paši затаисия таду, kā jums vārtat, ковер из цветов, да, из полевых цветов. И он, kā parasti, Ulmanis viens pats izkapā no mašinas, balodis bija blakus, bet palika, pārējie arī svita visi tur palika. A viņš sirsnīgi aprunājas ar krievu zemniekiem, apsolīja viņam palīdzību. Un pēc 3 gadiem Gaurus bija uzcelta liela skola, 3 stāvu ēka, 6-gadīgai skola, tā var teikt kā padaudz. Bet Kārsava, piemēram, nebija nevienas tādas lielas celtnes, kur varētu mācīt, ja ne visus kaut latviešu skolēni. Skolā vēl ir skolēni palikuši? Jā, apvienoja kādas 6-7 gadus atpakaļ ar Krievu skolu, bet это не спасло положение. Vienalga cilvēku. Cilvēku nav. Jauni brauc prom. Ziniet, jūs krieviski sapratat, labi? Ja? Protams. Улманисе чиновники в основном были здесь из Видземи. Вот заметьте, интересная деталь. Город управлялся представителем Видземи. Воинская часть Резакнинского полка, офицеры, конечно, латыши, не латгальцы. А латгальцам была отдана власть волы, пагаста Дарбинек. Кое-кто из полиции. Такая была расстановка сил. Хорошо это или плохо, это история. Не будем говорить, хорошо или плохо, это история. Карлиса Ульманиса, это точно могу сказать, свое мнение. Без лидера ничего не получается. Лезут все наверх, кто-то должен работать, а мы будем командовать, это глупость, конечно. Ну что, Николай, спасибо за очень хорошие рассказы, интересные рассказы, за историю. Историю короткую я ему рассказал. Если желаете, подарим на память 2 свои книги. Очень желаем. Команда. Ja. Nospraužam mērķi virzienā uz Susāju pagasta Stepenītes ciemu,
kur mums šodien sarunā tikšanās ar Dzintaru Dvīnski, kurš restaurē seno mototehniku un izveidojis vecvectēva mājās senlietu kolekciju. Laiks ārā turpina būt apmācies un augsts. Termometra stabiņš uzrāda +2 grādus. Prīdai sakšā, egļai sakšā, bārzam baltā vilaiņeite, uzulami, voska cimdi, pārceļeņa rodešanu. Šķilbēnu pagastā apskats vērta ir Stiglovas grava, kurā saglabājusies maz pārveidota dabiska ielē. Aptuveni 2,5 km posmā izteikta grava ar stāvām smilšakmens nogāzēm. Stiglovas gravas ģeomorfoloģiskos objektus ieskauj skaistas dabas ainavas un koku veidojumi. Pārceļeņa rodešanu, smolkājami, korklešami, padzepura galeņami. Pa lieliskām meža takām un grāns ceļiem braucot, vēlā pēcpusdienā ieripojam Viļakas pagasta Tepenītes ciemu Cīrulīšos, kur mūs sagaida mājas saimnieks, kolekcionārs un moto entuziasts Dzintars Dvīnskis. Dzintars senos spēkratus sācis kolekcionēt pirms aptuveni 7 gadiem. Pats pirmais bija IŠ 49, bet starp padomu laika tehniku atrodams arī 1950. gada BMW. Kopā ir 10 atjaunot motocikli, un katram no tiem ir savs stāsts. Dzintars ar motocikliem aizrāvis jau no agras bērnības, kad ar Rīga 13 lepni braukājis pa apkārtni. Tagad viņš Viļakā organizē arī retrotehnikas salidojums. Šitu steliņu man puika pats jau var teikt atrestaurēja. Tāds, cik jau tur viņš pratāts pats, jā. Viņa tāda bija švakā, ka tur krāsoja un zinēja pārlasīja. Šitās arī. Šitās divās ir baigi labi saglabājušas. Viņās nav ne krāsa, tas neko stelvās. Miniks arī oriģinālā krāsa ir. Principā tagad visi viltīgi palikuši kolekcionāri, jā. Viņi vairs necenšas kaut ko restaurēt vai taisīt, bet, meklē labāk kaut kādu eksemplāru, labāk vairāk samaksā, kurš ir labi saglabājis. Jo arī tam ir lielākā vērtība, ka viņam oriģinālā krāsa virsū un viss, jā. Tas tagad tā vairāk kotējās. Tur nekur tādu vairs nedabūsi, jā, kurš oriģinālā krāsā viss. Šitie ir pirkti kaut kur internetā reāli. Jā, tad bišķi paplicis, man laikam pēdās pastrādā, bišķi taukāts, laikam tas ir plakāts bijis, žēl pabojāja. Vajadzēja kaut kādu stiklu vai ko uzlikt virsū, bet šitos ir 30. gadu beigās, oriģinālais plakāts, otrā pusē ir arī Valmierā kaut kādā sacīktais, jā. Šitos tāds galīgi smogs, redz, ka pat ir bijis Līgavas nolopikšana un brauciens ar augstu dušu un veclīgu strēlnieks, jā, un ar mucu līduši, interesantās gonkas ir bijušas. Līšana caur mucu. Mucu gan jau, vai ne? Varētu būt. Brauciens pilna alskausa. Tu jau tik Rūsi arī dari, jā? Jā, viss nošpikots no tiem laikiem. Veselāks strēlnieks uz modernu kumeļa. Jā. Šitiem jau vērtība ir. Jā, vērtīgāk šķūnis. Jā. Bet tas arī, zināmā mērā, tie mopedi tādi sirdī tuvāki, ka tomēr ražoti tāpat Latvijā, jā, pa lielam. Baltinavas pagastā piestājam skaistā Svātūnas ezera krastā.
kur jūsmoju par lielisko rudens ainu un Latgales skatienu. Šeit, Svātunes ezera krastā, mēs arī noslēgsim šī gada 1836 enduro ekspedīcijas rudens posmu.